Kā jau motoru muzeja direktors Aksenokungs solīja, ekspozīcija Rīgas motoru muzejā nenoputēs ne tiešā, ne pārnestā nozīmē. Un tātad maiņa, ekspozīcijas maiņa, jaunumi parādīsies. Jā, patiešām Rīgas motoru muzejs ir iegūvis savā ekspozīcijā ļoti nozīmīgu spēkratu. Porsche 356B modeļu automobīlu. Kurš ir samērā agrīns modelis, un ļoti interesanti, ka viņš mūsu ekspozīcijā ne tikai parāda šo brīnišķīgo Porsche automobīļus, bet arī dod tādu vēstures stāstījumu, kā no Tatras automobīļa, kā no Vabolītes, jeb Kafer Volkswagen automobīļa nokļuva līdz šim Porsche automobīlim, kāda ir saiknis starp viņiem. Tas ir sporta autiņš vai sērīveids? Sportisks. Tas ir automobils sportiskiem cilvēkiem. Un kas ļoti interesanti, ka no visiem Porsche automobiļiem, kas kādreiz ir vēsturē pārdoti, man liekas, kaut kur bija ap 90 vai pat vairāk procentiem, joprojām ir uz ceļiem, joprojām brauc, kaut arī viņas ražoja no 48. Gada. Tātad ne tikai Mercedes ir Āfrikā Mercedes, bet Porsche visā pasaulē ir Porsche. Un pat tie, kas šogad motoru muzeju pabijuši, var droši atkal nākt, ir jaunums, ko tiešām apskatīt. Vienmēr laipni gaidīsim.